Svētkos atbalstām un uzmundrinām spēcīgākos, radošākos un darbīgākos cilvēkus, uzsver zemnieku saimniecībā Kotiņi. Šajā reizē labdarības akcijas galamērķis – izglītības iestādes visā Latgalē un pirmais pieturas punkts – skolas un dārziņa Balvu novadā. Dāvanā skolu saimēm – pupu, zirņu un grūbu maisi, kā arī dažādi pankūku maisiem un cita pārtika. Tīšām tas patiekams porsteigums ir, un jāsaka lūdzu paldies visam Kotiņu kolektīvam. Un prīks arī, ka šodien, kad atbrauc Kotiņu seja, kas bija redzama televīzijā, socteiklus, tas ir Rolands Keišs, mūsu školas absolvents. Un kad attīktos rūķīts ar rūķa capuri, un kad mums jau nas pupas, zirņus, grūbas, kas ražotas tepat, ekoloģiski tēras, sovi produkti pašu bārnīm. Ļoti lūdzu prīks un paldies par to. Aicināsim pavarītes mūsu un gan jau jūs pazaviersku un ko un kā gatavot. Jūs ļoti garšīgi gatavot. Es domāju, ka būs ļoti brēnīgi. Mēs nufotografēsim un aizsūtiesam, ko bārni garšava un ko jūs pagatavot. Nuskaņams ir ļoti tāds, nezinu, majestātisks un arī mēs ļoti gaidām, protams, Ziemassvētkus. Pārtikas produktu dāvanu apjoms aprēķināts vidēji pēc katra Latgales novada lielākās skolas audzēkņu skaita, kas nozīmē, ka mazākās izglītības iestādēs veselīgās produkcijas pietiks pat pusgadam uz priekšu. Kotiņu Facebookā bija izlūze un es rūkjā capuri arī, tad mums bija Sandra un paleiga, paleidze salikusi novodos un skolas, un tad es vilku no katra novoda divu. Skolas un divu bārnu dorzi. Un to pat arī paralēli beigos bez izlūzes pīlikam ir Rīzeknes pilsātu un Daugavpils pilsātu. Lai prīcīgi, lai svētkus var uzlikt tepat mūsu produktiņu. Zemnieku saimniecība Kotiņi šāda veida svētku pasākumu organizēja jau otro gadu un cer, ka arī turpmāk tas kļūs par nozīmīgu tradīciju. Pagož, kad mūsu lūze krita uz medicīnas darbinīki, par to, ka nu pagož, kad bija Covid un Covid nūdaļas, norcukuti cencūņi stipri strodova, par to arī mēs donas vedam. Šogad sprīdām noteikti vajag turpinot un arī impulsu no mūsu sadarbības partneriem JVK projekti, kas arī pīzadala bolviņu sarūpiešanai. Vajag noteikti. Mums ir, dažas tādas spilgtas saimniecības, kas un, ko arī Baļtenvās pogastā Riekstiņa amatnieki un Šķilbānu pogastā Kotiņi, un kas ir ne tikai ražotoji, bet arī uztur kultūru vidi, atbalsta kultūru, atbalsta izglītību, steprunāju šo pīrūbežu, lai ir dzēva. Bārni ir mūsu nokūtne un pedagogi ir tie, kas mūca mūsu bārnus par nokumējiem uzņēmējiem, valsts vēriem, ja, tad krita lūze uz izglītības īstodiem. Šogad kūpā pusu reģionu apbrauksim 47 izglītības īstodēs, gan skolās, gan bārnu dorzi. Tiks apdāvanoti virs 2000 pedagogi un skolās darbinīki, un kaut kas ar 5000 kilogrami tiks aizvestas uz virtuvi bārniem. Savukārt skolu pavāri varēs apmeklēt arī ēdienu pagatavošanas meistarklasi Kotiņos un uztura speciālista lekciju, bet klienti, kas veic pasūtījumus internetveikalā, aicināti līdz 23. decembrim piezīmēs norādīt, vai samaksāto naudiņu vēlētos ziedot Ukrainas atbalstam generatora iegādei. Šim mērķim būs ieguldīti arī tie līdzekļi, ko zemnieku saimniecībā šogad ietaupīs nerotājot un neizgaismojot lielo svētku egli.